Kas jūs esat un kāds ir ceļš uz šejieni? Mēs esam Vīrkūras ķekavi. Vīrkūras ķekavi. Kā jūs izdomājat atbraukt uz šejieni? Cik es saprotu, mums diriģentam atsūtīja uzaicinājumu, kuri piedalīties šajā pasākumā. Kā bija ceļš? Ceļš bija lidmašīna, vilciens un kājas. Jā. Kā patīk šeit? Pirmais iespējas bija bēdīgāks, uzspiedies sauli, palika tā kā gaišāks nedaudz. Kāpēc bēdīgs? Kaut kā nevar tā īsti aprast to tautu daudzveidību, jo Rīgā jau nav Latvijā tāds mīklis, teiksim. Jā, līdz ar to tad mazliet no tā viedokļa, teiksim, savādāk. Tās asociācijas tādas. Nu, ir pagājušā 2 dienas jau. Mēs sākām jau aprast jau tā kā nedaudz, jā. Vēl izlasam avīzi vēl, būs gandrīz jau tā kā jau vietējiem. Jā, gandrīz vēl tā kā, jā. Lai tik angļu valodu mazliet jāpiemācās vēl, jā. Tad jau. Mēs pašlaik runājam, ka jūs esat vārdus, kādus variet pateikt. Angliski varētu vārdus pateikt, latviski par teikumus pateikt. Tādu principu. Pirmoreiz braucat uz Angliju vispār pirmoreiz. Pirmoreiz. Vispār pirmoreiz. Vakar Londona arī pirmoreiz. Kaut kur citur pirms tam? Izbraukās viss, daudz kas redzēs. Eiropa praktiski izmaltēja visi krustāši šķērsām. Anglija bija viena no tām salām, uz kurām nebija būts. Izbrauca viss, sākot no Portugāles līdz Grieķijai un no Norvēģijas līdz Itālijas, dienvidiem ne, līdz Itālijas vidienē, var teikt, līdz vidienē, jā. Itālijas pats gals Sicīlija, teiksim, un tas gals ir kā palīdz savu balta lapu vēl, teiksim. Pārējais praktiski tādā krustās rodas. Protams. Kā ir kaut kāda atšķirības starp latviešiem šeit un tur? Vai ir tas pats? Pārāk maz iespējas uz laiku kontaktēties, lai tā uzreiz momentā pateikt. Man liekas, ka Latvijas ir kurā vietā, viņš ir latviets. Man liekas, viņš to arī atšķirās. Jā, tā liekas, ka man liekas pat vizuāli, teiksim, jā, varētu tā noteikt apmēram 8% robežās, ka šeit tu teiksim, ja te pretī nāk latviets, vai, teiksim, tas ir anglis vai kāds cits tautības pārstāvs. Nu, varētu kaut kā, es nezinu, kaut kas ir tāds, laikam ir kaut kā tāda mentalitāte, tomēr arī ārēji, ja, kas iedod kaut kādu pazīmi, tomēr, tam visam. Vai ir plāns vēl braukt, vai ir kādi jau tapuši projekti? Projekti nav, jābeidzās šitām projektiem vispirms, kur tad uz priekšu liek tādiem soļiem nebūtu veselīgi, ja. Jebkurā vietā vajag mērenību, ja, un tā tad arī šajās lietās jāapskatās, kā beigsies, kāda būs atsauksme no jūsu puses, teiksim, kā patiks, kā nepatiks, ja. Varbūt neviens mums vairāk negaida. Nu jā, pateiks, tu beigās šitas bauru bars atbrauc, nobauroja un aizlaidās, ja. Paldies Dievam, kad aizlidoja. Doma tā kā taisīja ikgadēji šādu veidu pasākums. Nē, es saprotu, jums jau ir tā kā ikgadējs. Tas jau principā tikai jāsaka. Nu jā, bet jums, man liekas, interesantāk ir tieši, ka katru gadu atbrauc kas jauns. Atbrauc cits kolektīvs, teiksim, viņam cita seja, teiksim, jā, cits stils ir. Nu, arī pārbaudīts vērtības labi. Nu, protams, jā. Aizmiet, jau izskatīsim tos Vietnamā. Nē, protams, jā, kā tiksim uzaicināt, protams, pastīsimies ar to, jā. Jāapstās arī savs, tas, tā teikt, uzstākšās kalendārs, vai mēs nesakrīt kaut ko citu, teiksim, jā. Jo labi, ka šis nesakrīt ar to pasaules skolu olimpiādu, kuram mēs gatavojamies, jā, un ka atkal Rīgā tagad būs pasaules tas kultūras gada ietvaros, teiksim, ja, ka Rīga pasaules galvaspilsēta, teiksim, tā ietvaros arī tas pasaules koru konkurss, teiksim, jā, un Ķekavas Vīrkūras arī piedalās. Ne pirmo reizi jau piedalās pasaules koru olimpiādē. Nu, vēl veiksmi jums tajā olimpiādē. Paldies. Visu to labāko. Paldies. Paldies par interviju. Jā, paldies. Kaut ko ar zemi
Jēzus